vakaru ar vien, ar vien, pie trīnes gāju kletiņā ar vien. Skanot dziesmām un drošā solī soļojot pa Ādažu militāro bāzi, nu pat kā 97 jaunieši, kuri bija brīvprātīgi pieteikušies Valsts aizsardzības dienestam, noslēguši 2 mēnešu pamata apmācību kursu. Pamata kurs jau visu pasaka. Tur tiek apgūti pamati. Tātad medicīna, ieroču šaušanas mācībā, reglamenti, apieties ar savu izsniegto ekipējumu un tas pamatu lietas. Par godu pamata apmācību noslēgumam neliela ceremonija. Katram jaunietim tiek izsniegta apliecība. Sveicināti Dzelzs bataljona karavīri! Brīvi! Brīvi! Jaunieši stāsta, kāpēc pirms 2 mēnešiem pieteikušies Valsts aizsardzības dienestam. Uzlabot sevi, kas, es domāju, lielākai daļai. Un man tēvs labi iemācīja to, ka viņš uzskata, ka karavīri iemaņas jebkuram ir nepieciešams. Labākais ir viņas nekad dzīvē neizmantot, taču arī cilvēkā dzīvē šīs iemaņas var noderēt, un ja pienāk laiks, labāk būt ar šīm iemaņām nekā bez. Man nodēļ lielākais motivātors bija patriotisms savai valstī, vēlam aizstāvēt savu tos cilvēkus un šī tik traģiskā un visiem bailīgā situācijā. 2 mēnešu pamata apmācības pagājušas ļoti ātri. Slodze bijusi liela, taču ir milzīgs gandarījums par paveikto. Ui, grūti, taču šis bija viss nepieciešams, manuprāt. Kurs bija ļoti interesants. Visgrūtākais brīdis, var teikt, būtu bijis mešs, kur tiešām visiem bija jābūt solidarizētiem kopā. Mēs kāds bijām kā indivīds, mēs tikām pārbaudīti, un šķēršļi bija jāpārvar, tur nebija tā, ka es nevaru. Protams, bija brīži, kad daži padavās, bet mēs centāmies viņus uzmudrināt, mēs bļāvām viņam virsū, instruktori arī palīdzēja. Un jā, es iemācījos ļoti daudz ko. Jaunieši stāsta, kas šo 2 mēnešu laikā visvairāk paticis. Vairāk jau šī Ādažu poligona atmosfēra, labā infrastruktūra, ēdināšana, kā arī bezgalīgās izmaksas iespējas. Visvairāk man patīk tie mirkļi, kad mēs visi bijām uz tās salūšanas robežas, un mēs visi, var teikt, bijām ļoti noguruši, visiem bija daudziem bija asaras, bet instruktori izmantoja savu humoru, lai uzmundrinātu mūsu. Jāc palīdzēja tiekties tālāk. Bija mirkļi, piemēram, mūsu vadam, kad mēs gājām kaut kur ārpus militārās bāzes, poligonu, tad mēs arī pie grūtajiem mirkļiem dziedājām. It īpaši bunkuru 13, kas ir ļoti mūsu sirdīs palicis. Palīdzēja tas? Tieši tā, uzlaboja mūsu garus. Uz jautājumu, vai bija vērts pieteikties aizsardzības dienestam, jaunieši atbildi ir šāda. Tieši tā. Es domāju, ka katram vajadzētu izmēģināt. Vislabākais, ko mēs ieguvām no šie visi, ir tie draugi un cilvēki, ar ko mēs to visu kopā pārvarējam, ar kuriem tad mēs tālāk varam kontaktēties, iet vēl tālāk dienestā un tā tālāk. Dažas brīvdienas un tālāk puišiem apmācības turpinās. Priekšā 9 mēneši mehanizētās kājnieku brigādes sastāvā, kur viņi tiks apmācību dažādās militārajās specialitātēs. Šajā laikā jauniešu dienesta gaita jau līdzināsies profesionālā dienesta karavīra ikdienai. Uldis Birziņš, Sandrs Pols, Latvijas televīzija.